Re! Viss ēters ir te! Mākslinieka radošā brīvība vai pornogrāfija? Iespējams, tieši šāds salīdzinājums būs jāizvērtē valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldē. Advokāte Viktorija Jarkina lūgusi policiju izvērtēt viņas prāt iespējamu bērnu pornogrāfijas atainojumu mākslinieka Kristiana Brektes darbos. Policija Latvijas televīzijai neapstiprina, ne noliedz kriminālu procesu ierosināšanu. Bet tikmēr fonda mākslā vajag telpu vadītāju Katrīnu Jaunupusaru. Tas ir bīstams precedents, jo mākslinieka radošā brīvība pielīdzināma jebkura cilvēka vārda brīvībai. Turpina Anda Boša. Pēc tam, kad vasarā sabiedrībā raisījās plašas diskusijas par mākslinieka Kristiana Brektes gleznojumu Rīgā uz 40. vidusskolas sienas, advokātei Viktorijai Jarkinai, kas ir arī bijušā Rīgas domnieka Alekseja Rosļikova jaunās partijas stabilitātei valdes locekle, izpētot Brektes sociālo tīklu ierakstus un tajos attēlotos mākslas darbus, likās, ka viņai ir pienākums vērsties policijā. Es konstatēju, ka publiski ir attēloti vairāki mākslinieka darbi, tā ir skaita daļa, no kuriem var arī iegādāties par naudu, kuros ir atteloti nepilngadīgi, mazgadīgi bērni, galvenokārt meitenes, attiecīgi arī vizuāli, kas varētu saturēt arī mana sieviešu izpratnē pornogrāfijas elementus. Tieši fakts, ka mākslas darbus var iegādāties, raisīs aizdomas par bērnu pornogrāfijas izplatīšanu. Advokāte saka, saņēmusi informāciju, ka uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 166. Pānta otrās daļas par tāda pornogrāfiska rakstura materiāla apriti, kurš satur bērnu pornogrāfiju vai dzimumtieksmes apmierināšanu vardarbīgā veidā. Policija gan šobrīd neapstiprina, nenoliedz krimināla procesa ierosināšanu. Fonda mākslai vajag telpu vadītāja Katrīna Jaunupe uzskata, šis gadījums ir absurds. Kamēr tā nav klāja naidu kurināšana vai aicinājums uz vardarbībai, tam līdzīgi vārda brīvība ir neierobežojama. Līdzīgi ir mākslinieka radošā daļa. Tas draudz ir tajā brīdī, kad tiek ierosināts krimināla lietas par mākslinieka radošajām izpausmēm, kuras nav aicinājums uz vardarbību vai naida kurināšanā, tikmēr tā ir viņa radošā brīvība, kuru nedrīkst ierobežot. Pats Kristians Brekte sociālajā tīklā Facebook šodien raksta, nekad neesmu aicinājis uz nacionālā vai rasu naida vai nesaticības izraisīšanu. Māksla tiešā veidā parāda, cik liela brīvība ir valstī. Ja jūs neesat brīvs izpausties mākslā, tas nozīmē, ka neesat brīvs arī citos laukos. Māksla ir barometrs tam, kas notiek ekonomiski, politiski, it visā. Māksla ir pilnīgi cits uzdevums. Tā nav reklāma, tā nav informatīvā lapiņa, kas mums kaut ko pamāca, tā nav skolas grāmata. Tā ir pilnīgi cits uzdevums. Tās uzdevums ir likt domāt, tās uzdevums ir sapurināt cilvēku, tās uzdevums ir parādīt dažādos iespējamās sekas jebkam. Pieminēšu, ka 2008. Gadā sabiedrībā raisījās asas diskusijas par Kaila Puisēna fotogrāfijas izmantošanu Leļļu operas plakātā. Pēc 4 gadus ilgušas izmeklēšanas krimināla process tika izbeigts. Anda Boša, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.